Mēs ar tevi jau bišķiņ pārunāsimies. Šitā epizode būs bez riešanas. Vai ne? Jo mēs jau uzvarējām virsū viņam. Viņš saprata. Pusotru stundu rēķini. Tevi jau ātrāk nesanāks. Jā, kafija. Es jau tevi mocīšu par noteiktiem jautājumiem. Drausmīgi. Nekāds tralala nebūs. Viņš jau man pateica. Šodien arī mūsu sarunu klausījos, un mēs tur tā ar lāpstu, tur sprīdītas atpūšās. Nu, kā tu izslāpojies? Ļoti labi. Kur jūs bijāt? Austrijā, Lehā. Pie Albergas, pie Liktenšteinas, tur tā uz to pusi. Saules sniegs, forša kompānija, viss tik smuki bija, salikās vispār. Tagad es iedvesmas pilns. Nu, es tagad tā kā atbraucu, es tā kapāju, man izņemā tik daudz darba, visādi projekti. Jauni biznesa modeļus te dzemdējam kaut kādas šodien arī no rīta, visu rītu, man te pilna galva ir. Tagad noskaņojamies uz ieraksta formātu. Ako, tu piedalīsies šodien? Kas tev tā pa šķirni sanākšties? Tas ir baltais Šveices aitu suns. Baltais aitu suns, ir melnais aitu suns, tāds līdzīgs Beļģijas, vai ne? Jā, Beļģija. Viņi ir, raksturā arī bišķi atšķirās. Atšķirās? Nu, jo viņi ir vairāk kā sarksuņi, šitas ir gans. To vajag ņemt līdzi pārgājienos, un tad viņš tevi tur ganīs. Jā, viņš tur vaktēs. Mēs, piemēram, kad skrienam, ja ir krustcelis mežā, it īpaši, ja divi tā skrien, tad, un pirmais ir aizskrējis, tad viņš stāv krustcelēs, viņš saprot, ka tu paņēmi pareizo ceļu, un tad viņš skrien uz priekšu. Un tad viņš skrien atkal to pirmo saganu, un tad atskrien, jā. Un, kad mēs grupā ejam pārgājienā, tad arī viņam jābūt priekšā. Es nevaru pavadā iet ar viņu aizmugurē, tas ir Mission Impossible. Bet viņš ir priekšā, bet ja es viņu palaišu, tad viņš visu laiku taisa tādas cilpas. Jā, es saprotu to, ka cilpas un dzena viss tā kā aitas. Jā, ka visi ir, un tad, ja kāds atpaliek, tad viņš iet visu laiku izbaudīt. Man prieks, ka tu šodien esi ieradies. Man bija lielas pārdomas, kā man tevi pieteikt šodien, jo es tevi visu pirms iepazinu kā pirtnieku, kā uzņēmēju, kā juristu. Tagad es zinu, ka tu esi arī mākslinieks un teologs, bet, ja tev pašam būtu sevi jāpiesaka, kā tu sevi pieteiktu? Saku, es esmu advokāts. Daru jau to advokātu arodu, tāpat tā daru. Neesmu tāds klasiskais advokāts, kas uz tiesām iet, bet tāpat ar klientiem strādāju, tāpat viņiem palīdz. Pateikt par tevi, Gvido ir advokāts, tas ir apmēram tā kā pateikt. Nepareizi liekas, vai ne? Man liekas, nē, apmēram tā, ka pateikt, ļoti maz. Ja? Ka Rīgā ir purvciems, viss. Tas ir Rīga sastāv no viena rajona. Baigi grūti jau tā, katram ļauj saskatīt, zin kā, nevienmēr visu saku, un tad katram kaut kāds savādāks tas, tā kā emulators, zin kā, vienu dienu tas var būt. Interesanti, man bija viens no variantiem, emulators. Man tieši šis vārds ienāca prātā. Man patīk tā filma, kādreiz tagad atceros, bet varētu noskatīties vēlreiz, tāds seriāls bija. Bija, jā, man arī viņš patika. Ko tev pašam par sevi patīk visvairāk pastāstīt? Piemēram, ja tev tur jāstādās priekš, nezinu, kāzās, piemēram, mēs tur viens ar otru vienmēr iepazīstam. Es saku, labdien, es Gvido, es no Līgavaņu puses. Un tad saka, izstāstiet vienu faktu par sevi. Droši vien es stāstu, ka pirtnieks esmu. Tas tāds arī, tas tāds sirdī man tā patīk. Tā kā man pirts nav. Šobrīd. Tad jābrauc pie manis. Jā, tā kā jābrauc. Jā, man tagad šobrīd, kamēr nav savu pirts, tā ir tā, un man tur ir tādas visu laiku pārdomas, un man viņas visu laiku nāk manā, ka man viņi jāuzstājas. Man vieta ir, viss jau ir, man tikai jāuzstājas, bet es te visu kaut ko citu saņemos paralēli, jo tomēr, kad es viņu uztaisīšu, saprotu, kad man tur jābrauc, un jābūt. Citreiz arī, vairāk tā kā uzņēmējs, es kaut kādus projektus arī taisu. Ja, tas ir smieklīgi, ka mums vienmēr jāpielipina kaut kas, lai citi saprot. Kas tu esi? Tad tu pasaki profesiju, pasaki kaut kādu sirdsdarbu, tur mīļāko grāmatu, vai, piemēram, man patīk skriet, man patīk braukt ar velo, bet tas tā neko īsti neatklāja par mums. Jā, es arī saku, glezno zīmēju, tā. Es jau tā pēc noskaņas tāds, es daru visu kaut ko daudz sportoju, jā, piemēram, arī. Bet man nav man tāds viens hobijs, tikai par ko es priecājos dzīvē. Man daudz lietas, kas man patīk, ko es daru. Es laiku attīstos arī, un tā garīgās daļas attīstība arī ļoti liela nozīme manā dzīvē. Daudz lasu, klausos, praktizēju. Ko tu pēdējo izlasīji tādu vērtīgu? Abrahama Hiksu par gravitāciju, par domu, kā tavs prāts rada gravitāciju un kā tu pats radi
savu realitāti. Un tas man tik labi norizonēja, ka tas arī praktiski strādā. Un daudz lietas bija jāpārmācās, jo es biju iemācījies to vispār savādāk nekā mēs ikdienā. Tas ir, man liekas, kā pamatlieta, ko vajadzētu visiem skolā mācīt. Ja tev vajadzētu manai 12-gadīgajai meitai tādu vienu ceļamaizi iedot no grāmatas? Domā to, ko tu vēlies. Domā, ko vēlies, vai domā par to, ko tu vēlies? Nē, domā to, ko tu vēlies, un dari to. Tāpēc, kad tas vienmēr ir jautājums, cilvēki vienmēr zina, ko viņi negrib, bet viņi nezina to, ko viņi grib. Un kāpēc mums nekas dzīvē nesanāk? Tāpēc, kad mēs nezinām, ko mēs gribam, un tur ir tas paradoks. Un ir cilvēki, kas zina, un tad tie domā, ka tie ir tie veiksminieki, un tie visi tur. Viņi vienkārši zina, ko viņi grib, ko viņi vēlās, un viņi vienkārši iet uz to. Ja tu nezini, ko tu vēlēsi, ko tu gribi, ko tu darīsi dzīvē, ko tu mācīsies. Par to ir šis podcasts, tāpēc tu esi šeit. Bet ko darīt līdz tam brīdim, kamēr tu nezini, ko tu vēlēsi? Tu nevienu nepiespiedīs. Ir tā, ka droši vien tam pašam cilvēkam tādā apziņas līmenī vai skodā stāvoklī tu nonāc, kad tu sāc interesēties par to. Un tad tev liksies tā puzle kopā, principā kā tā pasaule uzbūvēta. Tas arī viss, bet tā, kad es, piemēram, saviem bērniem stāstu, ko es domāju, kā es daru, kā es redzu to pasauli, un tad viņi sāk uzdot jautājumu, es tā kā varbūt ievirsu. Cik tev veci bērni? 11 un 7. Puikas 2. Bet, jā, baigi svarīgi, un arī tādu. Ja man būtu kāds, ja es zinātu savos 18, 19, 20, tā, vienkārši pasēdi, padomā to, ko tu vēlē. Vienkārši, kas tu gribi būt, vismaz nākošos 5 gadus, vismaz tādas lietas, tad tā ļoti. Es domāju, ka visiem būtu viss kārtībā. Tev pašam tagad ir tā sajūta, ka tu dari to, ko tu vēlies? Jā, pēc 18 gadus. Prakses, jā, un atmācīšanās no tā, ko es esmu iemācījies, atmācījos. Un tagad es varu saprast, vai apzināties, es pat nemāku tā pareizi noformulēt, apzināties, kā man domāt, ko es vēlos. Ja? Tagad es tā labi jūtos. Tu atceries to vismaz vienu no tiem brīžiem, kad tev bija tā sajūta? Es beidzot zinu, ko es gribu. Jā, bet tas bija daži gadi atpakaļ. Man bija tā, ka līdz tam es meklēju visādas tur arī, Indijā biju. Vairākas reizes braucu, kaut ko darīju, visādas prakses, retrīti un tālāk. Viss bija ok. Un tev nepiepildi visu laiku. Un tu nevari saprast, nav. Tad es satiku Andi, kas tāds kā šamans, un caur viņu man palīdzēja iemācīties atcerēties, nevis iemācīties, atcerēties, kā domāt. Un saprast un atcerēties, ko es vēlos un ko es gribu. Un tad man vienā reizē tas sēdēs. Tagad ir tāds pams uzsprāst. Es sapratu. Kāda ir tā sajūta, ka tu saproti? Viņi var kaut kā noraksturot? Jāpiedzīvo. Nevar, tas būs viedoklis, var izstāstīt. Tas tā kā tu Dievu mēģini, izstāstīt caur prātu, jo nevar izstāstīt. Jā. Tu vari tādu viedokli pastāstīt no manas pieredzes, kā es viņu bet viņi jāvar pieredzēt, tur jāpieredz. Dzīvi Dievu var zināt, tas tieši tas pats jau arī ir. Ja mēs abstraktējamies, Dievs nesaka, ka tas ir onkols kaut kāds ar bārdu vai baznīcā sēž tur. Nē, tas ir Dievu jau tevī. Tas ir tas. Tas ir līdzīgi kā pirts rituālos. Tev stāsta, un tad tu tur lidos, un tev liekas, kāds lidos. Un tad es atceros pēc sava pirts rituāla, ka tu man tieši prasīji, vai tu griezies? Un es teicu, tu taču mani griezi. Nē, es stāvēju uz vietas. Un man tas bija tāds, wow. Tas ir, tur ir jāpieredz. Tur tās lietas ir jāgrib, nav jābaidās, vienkārši jādara. Un tu piedzīvo, bet tu vari tikai caur piedzīvošanu. Un kāpēc tādas varbūt tās pasaules, tās problēmas? Tāpēc, ka visi jau mēģina to savu viedoklīt izstāstīt. Tu radi tu pats radi savu pasauli, un tā tev taisnība, un tev viņi ir īsti. Un blakus tev tas otrs, viņam ir savu pasauli, savs īstams. Un tad,
Te nu mēs esam. Tad ejiet sadzīvot. Jā, jo katram, un viņi ir. Tie varianti jau ir bezgalīgi. Tad par to 18 gadu ceļu mēs ar tevi parunāsim, gan no profesionālās, gan no garīgās perspektīvas, tad dosimies uz studiju. Sveiks, klausītāji! Es esmu Līga Pauliņa, juriste, vadītāja, supervīzore un šī podkāsta autore. Es interesējos par cilvēkiem, kas meklē vai jau ir atraduši nodarbošanos, kas sniedz gandarījumu sajūtu. Mēs runājam par bailēm, šķēršļiem, iespējām un drosmīgiem lēmumiem. Es esmu sveicināts podkāstā par to sajūtu. Šodien pie manis ciemos ir Gvido Bajārs, kā mēs jau noskaidrojām, emulators. Cilvēks, kuru es iepazinu kā juristu un interesējos sākumā par to, kā tu mainīji jomas, kurās tu darbojies, bet uzaicinot tevi uz pirmo sarunu, es atklāju ļoti daudz jaunu par sevi, kas tevi manās acīs padarīja vēl par interesantāku cilvēku ar interesantu ceļu. Šobrīd gribu tev jautāt, Gvido, kas ir veiksme? Veiksme ir, kad tu esi veiksmīgs. Ka tev viss padodās, bet es domāju, ka veiksme ir katram mums un veiksmē jāatļauj atnākt pie tevim. Jāļauj viņai būt ap tevi un jāļauj pašam būt veiksmīgam. Un atcerēties, kā to darīt vai kāds tev var iemācīt. Tas tāds plašais, viņi jāpieredz, tā veiksme jau tā, ka tu ļaus viņai būt, tas pa jebko. Tu pats sevi uzskati par veiksmīgu cilvēku? Jā, bet par to veiksmīgo vārds veiksminieks bišķiņa ironizēja, tāpēc, kad es arī kādreiz pasmējos par cilvēkiem tiem, kas bija ātras naudas uztaisīšana vai radīšana un vieglas dzīves dzīvošana, un tāda veiksminieka, kur pēc tam atkal iekrīt otrā grāvī. Veiksmīgiem cilvēkiem forši jābūt ir. Tu pats esi dzīvē dzinies kaut kam pakaļ? Slava, nauda, atzinība un arī veiksme? Šiem veiksmē es esmu. Naudai, slavai, nē. Naudu. Jā, es esmu vienmēr gribējis, lai ir nauda, bet tā nauda ne tādā izpratnē nauda kā nauda. Es domāju, nauda ir kā instruments, kas man palīdz būt labākam, kas palīdzēs iet labāku dzīves ceļu, lai pilnveidot pasauli sevi. Neatkarība, brīvība tādā ziņā nav. Bet tīri kā nauda, jā, kā skruģis, kurš peldēsies un krās un bērs uz galvas, nē, tā nē. Bet pēc kā vēl dzīties zināšanām, droši vien, kā izprast, kā pasauli var uzbūvēt, droši vien pēc tā vairāk, kaut kā neapzināti, bet tagad es tikai to varu tā noformulēt. Veiksme un nauda ir kaut kādā veidā saistītas lietas. Katram cilvēkam būs citādāk tā veiksme. Vienam veiksme būs, ka viņam laba ģimene, mīlestība ģimenē un burkāna augsts dārzā viņam ir veiksme, un otram būs, ka viņam būs miljards kontā un baigā kompānija, un viņš brauks Ferrari, un viņš teiks, ka viņš ir veiksmīgs. Tad seciniet paši, jā. Te jau ir tas, ka mēs radām paši savu pasauli visu laiku. Tur jau bieži vien ir tā dilema, vai man ir jābūt veiksmīgam, lai man būtu nauda, vai man vajag naudu, lai būtu veiksmīgs. Tas tāds sabiedrības iemācīt klišē, es domāju. Tev katram pašam jāzina, kas tu gribi būt. Tikai tu pats zinās, neviens cits tev nepateiks. Pie šīm atziņām tu pats nonāci pakāpeniski. Jā, pa daudz gadus. Jurists nav tava pirmā izglītība, kā es noskaidroju. Pastāst, kā sākās tava karjera? Man pirmā izglītība bija profesionāla izglītība. Es esmu sieviešu virsdrēbnieks 4. kategorijas. Tātad es šoju sieviešu meitaļus un māku uzvalku šūt. To es neesmu darījis daudz gadus, bet tas bija viens no grūtākiem. Tāds labs, man liekas, arods. Un laikā visi mācījās arodu. Bet pateicoties tam, es varēju nopelnīt naudu, un tā kā vecāki man nebija bagāti, un tā kā tas bija padomu laiks vēl, un apšuvu kaimiņu tants, un man bija nauda, lai es varētu atļauties to, ko es vēlos. Kas noteica to tavu izvēli? Tad tev vēl pat nebija 18, ja? Nē, pēc pamatskolas. 8. klasa vai 9. kā tur tu izvēlējies iet uz tiem modelētājiem? Es tā kā gribēju uz modelētājiem iet, bet
tur bija tas tehnikums, kurā ik pēc 3 gadiem pieņēma, un tad štanī gadā nepieņēma, un tad bija iespēja iet pa šuvēju mācīties, un domāju ar tādu domu, ka nākotnē varētu uz to apģērbu dizainu iet. Un tā kā, jā, es pabeidzu profesionālo izglītību, kļuvu šuvēs, un tad es iestājos Lietišķās mākslas koledžā kā uz apģērbu dizainu. Nu, man vispār tur, es daudz arī zīmēju, bet tur bija daudz, tur liels konkurss, bet man arī tur, teikšu tā, paņēma tikai tāpēc, ka man bija profesionāla izglītība tieši, kas spēja sašūt un kvalitatīvi sašūt apģērbus, sapratu no tehnoloģijas un sapratu, kā viņu radīt. Nevis daudz māku uzzīmēt, bet nevar uztaisīt, jā. Bet tad es mācījos, jā, Lietišķos, bet jā, mācījos, bet tas vairāk, kas man patīk dizains, daudz gleznoju zīmēju, ļoti daudz laika pavadīju. Sestdienas, svētdienas es gleznoju un zīmēju un gleznoju. Es šuvi un gleznoju. Šūtas beigās mazāk, tā kā, jo es Latvijā neredzēju perspektīvu to ar apģērbu dizainu. Bet 2 kolekcijas tu radīji? 2 radīju, tas bija caur skolu, jā, tur bija tāds stils un moda, bija tāds piedalījos. Bet es tā kā ļoti, varbūt, uztaisīju ļoti komerciāli. Es netaisīju baigo mākslu. Visas savas kolekcijas, visu pārdevu. Dabūju naudu, visu kvalitatīvu sašoju, jo es tajā laikā praksē bija Almī, tāds Zviedru ražošana apģērbu, un tad es varēju tikt pie kvalitatīviem apģērbu audumiem. Kvalitatīvu sašūt varēju, kas ir, tā kā veikalā pirkts, jā, tāds kvalitatīvi labas vīles, ar visu tur. Tu šuvi skolā, vai tev bija mājās kaut kāda? Gan mājās, gan skolā. Skolā bija arī daļa varēja šūt. Un mums bija tā kā praktiskās nodarbības, bet tur varēja arī mums vairāk tur pelnīja tā skolotāja, kurai bija pasūtījumi, un mēs tik šovām, mums tik deva darbs, un mēs šovām. Tu dabūji zināšanas. Es dabūju zināšanas, jā. Bet pēc tam es tā baigi, es vairāk pēc tam, tā kā es iestājos Lietišķos, pēc tam es vairāk uz interjeru aizgāju, interjeru dizainu. Dizainu tur jau bija kompozīcija, mācēt uzzīmēt kompozīcijas, salikt toņus, krāsas. Man vienkārši patika, man patīk telpa, man patīk interjers, man patīk labs dizains, skaista vide, man patīk. Jā, tas tev patīk joprojām? Tas joprojām man patīk. Radīt vietu skaistu apkārt, kur tu esi, un apkārt arī cilvēks radīt skaists, lai viņi jūtās labi, priecīgi. Ne tikai tādā ziņā skaisti tieši, bet labas sajūtas un tā. Es joprojām dzīvoju mājā, kuru tu radīji, kuru tu izdomāji. Paldies tev par to. Es esmu cilvēks, kas var saprast, vai man patīk vai nē, tad, kad es redzu, kā tas izskatās. Mēs, piemēram, bērnībā ar māsu, kad mums bija 5 mēbeles istabā, mēs ik pa laikam viņus pārbīdījām, lai būtu kaut kas jauns. Un es nekad nevarēju iztēloties, kā tas būs. Kā būs šādi. Māsa savukārt arī vairāk tāda kā to, un tad man vajadzēja redzēt, kā tas ir. Un tad esot tajā mājā, es vienmēr domāju, wow, cik talantīgam jābūt cilvēkam, lai izdomāt, šeit būs trepes, šeit būs krāsnes, šeit būs tas. Un beigās kopā ir ļoti, ļoti jauka, un visiem ļoti patīk, kas atbrauc, saka, wow, šeit ir tik mājīgi. Jā, tas mans no vieniem veiksmes stāstiem, talantiem ir to, ka es redzu telpu, es redzu, kā tas izskatīsies, es redzu apģērbu, kā cilvēkā izskatīs, kas viņam piestāvēs. Kas viņam, tā gaume, pa gaume nestrīdās, bet es uzskatu, tā gaume ir Dieviņš devis, lai varētu tendences, kas, tādas sabiedrībā pasaulē, kā viņas ir. Bet es arī esmu darījis to, kas man patīk. Un lai to arī vizualizētu, un es redzu to vietu, jo, piemēram, to māju, kurā tu dzīvo, tur bija kādreiz pļāva, tur nekā nebija, krūma aizauguši, un man sieva tur bija, viņi nekad nevarēja iedomāties, ka varēs tā izskatīties. Un tā es arī daudz lietas redzu. Es redzu to perspektīvu. Jā, perspektīvu, kāds būs, jau man skaidrs ir. Varbūt tur detaļas, varbūt tur vajag bišķi atcitreiz uzkaros, bet principā lielos vilcienos man ir skaidrs. Kad tu gāji uz juristiem, tev arī bija skaidrs, kā tas būs? Es vienā gadā stājos juristos un arī mākslas akadēmijā. Soli atpakaļ. Tad tagad interjers un tad pēkšņi, kāpēc juristos? Es domāju, ka man vajag iemācīties kādu normālu profesiju, ar ko var nopelnīt naudu. Un tajā laikā tie juristi tā kotējās ļoti, ļoti. Es biju domājis, iešu uz kaut kādiem sociologiem, jo es tur tā kā varbūt neesmu tik gudrs, kā tie juristi, tur ļoti liela rinda bija un kas tur, kad tur viss stājās, lai budžetā iestāties, pa maksas tur nevarēja atļauties tāpat.
Un man draugs Lauris, viņš saka, nu, takš, ko tu tur čakrējies, stājies juristos, kā būs, tā būs. Nu, tā es apgāju tajos sagatavošanas kursos. Es tā kā mākslinieks, neko neatšķiru, kas ir krimināla tiesības un administratīvām tiesībām. Man nebija vispār nekāda sapratne. Es vienkārši gāju uz eksāmenu. Nu, ko es zināju, to es sarakstīju ar tādu vieglumu, un man nebija tā, ka man tur jāiestājās. Un kaut kā trāpīja, kas tik budžetā tur. Tā pašā laikā es arī stājos Mākslas akadēmijā, un arī uz apģērba dizainu tiku budžetā. Un man bija jāizvēlās, kur ceļu iet tālāk dzīvē. Kas noteica izvēli? Grūti bija. Nu, tas mākslas, tie 96. gads mākslas pasauli, māksla Latvijā, viss tā nabadzība, kas te bija, un varbūt tā, nu, vismaz kaut kādā sadaļā valstī, ka tas dizains un viss tas netika tā novērtēts. Un es par labu nāca, kad es iešu uz juristiem mācīties. Tev patika abi, bet tu izvēlējies vairāk tādu tā kā perspektīvāku profesiju. It kā, jā, es teikšu tā, tagad es to nenožēloju, ka es to izdarīju, jo man nebija nojausmas, kas ir jurists, ka es viņās iestājos, un ko jurists dara, un kas ir advokāts un prokurors, un viss, kas pārējais. Tur es vairāk sapratu no mākslas pasaules, bet no mākslas pasaules sapratu, ka tā cīņa tik milzīga, tajā laikā bija tā mākslas nav atbalstoša māksla, nebija ne no valsts puses, ne kaut kādā citā baigi, grūti bija. Un par juristu man bija grūti, protams, mācījos man iecēla kursā, kur bija vislabākie gandrīz tādi, kas bija sastājušies. Un tad, bet mēs viens otru tā kā ļoti labi, kā saka, atradām un draudzējāmies, viņi atbalstīja mani, bet es biju pietiekami interesants ar viņiem, lai ar maniem tusētu un draudzētu. Šobrīd mēs arī vēl joprojām draudzējāmies, vairāk kolēģi un arī ministri ir, kas tieslietu šobrīd. Tas, tā kā viss baigi labi un visādas labas profesijas, visiem ir advokāti un notāri. Un, tā kā arī nenožēlē. Man tas iedeva tādu, cik es biju nepārliecināts par sevi, cik es biju nespēja izpaust viedokli, pastāvēt par sevi, bailīgs, prezentēt. Un to man visu iedeva jurisprudence. Tas man iedeva citādāk paskatīties pasauli, par ko es esmu pateicīgs arī. Ja es būtu mākslas jomā aizgājis, varbūt, bet tad droši vien es būtu kaut kur citur, būtu tālāk gājis Latvijā. Bet tie visi ceļi veda, kad laikam man bija jānostiprina šīs prasmes. Jo mākslinieks arī var būt šodien, es varu glaznot, vienalga. Bet tu arī glazno? Es arī glaznoju. Tagad bišķi mazāk, bet es turpināšu. Es, protams, visu laiku glaznoju un es kaut ko darīju. Jā. Bet tavas glazmas var kaut kur arī redzēt vai nopirkt, vai tu tikai tā sev un draugiem? Tagad nav nekur nevar redzēt, dažs man mājās, bet viss ir pārdots. Ir dažs viesnīcas veseli bija pieglaznoti pilni vairākās vietās. Pasaulē ir aizgājuši bildes manējās. Draugi ir nopirkuši, droši man jāglazno atkal. Tur arī kaut kad man ir tāda sajūta, kad es tagad tā bišķi vairāk tam veltīšu laiku. Un man vajadzēja telpu, kur glaznot. Tad es viņu intensīvi šobrīd meklēju. Un es domāju, ka es arī turpināšu. Man ir redzējums, ko es gribu. Man patīk glaznot. Man vienkārši tas patīk. Un tagad jau vienkāršāk. Tagad ir Instagrams, tagad Facebook. Tur var ielikt, var pārdot, visādi var izdarīt. Vai arī uzglaznot arī uz pasūtījumu, vai tu tikai glazno to, kas tev ir, uz ko tev ir iedvesma? Ir arī uz pasūtījumu bijis, un arī ir, kad es pats glaznoju, bet tas pasūtījums, cits saka tā, kad ir mākslinieki, kas neglazno uz pasūtījumu, es atkal, kā es to darīju, tāpēc, kad es redzēju, tā kā es tos interjerus kādreiz taisīju, un es redzēju, ka es telpā nevaru ielikt bildi. Un mums ir, man patika ļoti tādas tīras formas, tas bija 2000. gadu, 90. gadu sāk, un tur, ka Latvijā mākslinieki, kas mums bija, māla krūzes, krāsas, brūns, zaļš, dzeltens, zeme, pūpoli, saules puķis, tā, un tu telpā to moderno, to tīrajā formā, tīrās tādās, tu nevari ielikt šo te bildi, un tie latviešu mākslinieki, reti, kurš glaznoja, par ko es priecāju šobrīd Iltner, protams. No jaunajiem, tas pats Arnolds Andersons, kur man bildi ir,
kas man patika arī, ko viņš ir līdzīgs. Viņš tīrs tādās formās, atbilstoši viņš telpu. Man patīk, es caur telpu skatījos vairāk uz to, kā telpu aizpildīt, kā dekoru iedot, kā telpu papildināt. Es netaisīju konkrētu setu, kaut kādu tēmu par to, ka pants pārdomas, ciešanas un sāpes. Tā nav, nē. Tu arī esi gleznojis vairākās. Tev viesnīcu jau pieminēja, bet viesnīca nav vienīgā, kur varbūt kaut kur vēl joprojām var tavus darbus redzēt, kas bija uz sienām. Tā bija viesnīca centrā, Vecrīgā bija, tur bija. Es nezinu, kas tur tagad notiekās. Tad man ir Prāgā vienā villā, kur klients atbrauc Latvijā, vienkārši pasūtīja manis aizbrauc. Viņš pateica, ka viņam vajag visām mājām bildes, un es gleznoju visu rudeni. Kā viņš par tevi uzzināja? Viņš palika viesnīcā. Viņam patika viena bilde, un tur viesnīcā paprasīja, kas viņu glezno, un tad viņš ļoti ātri mēs sakārtojām visu to jautājumu. Man bija interesanti uzzināt, ka tu zīmēji arī tās marmora trepes, kas kādreiz bija Parex bankā. Jā, tas bija arī tas, kad es juristos mācījos, tad es biju pēc liečiem, es biju iemācījies to dekoratīvo apdari, tā kā zīmēju marmors uz sienām, dekoratīvos kokus, tā kā wood graining saucamo. To es iemācījos, ka es vienkārši pa vasarām strādāju Baltazarā, tiem bagātiem cilvēkiem apzīmēju tās mājas. Tāds ar turienes iemācījos, bet pēc tam es Ņujorkā dzīvoju kādu brīdi, un tur es tieši ar to nodarbojos, un ļoti labi varēju naudu nopelnīt. Tur tādas kā rašana tīrumā, tur gan zelta līmējām, gan Bronxas teātra restaurējām, visādas tur tādas labas lietas Ņujorkā darījām. Un, tas bija, ar ko es varēju nopelnīt naudu. Bija kaut kāds speciāls iemesls, kāpēc tu aizbrauci uz Ņujorku? Es gribēju, man liekas, man viņa patika, es vienreiz biju, un es sapratu to, ka es gribu vienkārši padzīvot tur. Es gribēju citādāku vidi. Tāda redzesloka paplašināšana. Jā, kāds 23 vai kaut kādu 23 kaut kur gados biju, un tad mēs draugu Lauru un Aivaru triet aizbraucām. Ļoti labs piedzīvojums bija. Un tā tur daudzas lietas notikās dzīvē. Dažiem labiem ļoti labi lēmumi tika pieņemti, kā Lauras, piemēram, pieņēma labi. Mēs runājam par Lauru Liberti. Jā. Un mēs tāpēc nesen satikāmies. Es viņam atgādināju, kā es atceros, kā viņš saprata, ko viņš dzīvē grib darīt. Un tas bija viens no tiem. Tas bija Ņujorkā? Jā. Vai tad sanāk, ka tur dzīmē par draugiem tā ne ideja? Gluži draugiem, bet tas, ka viņš tādā vidē grib, internetu vidē, tādā webā strādāt, tas bija viennozīmīgi, viņš saprata. Labi, Gvido, juristi, dizains, interjers, zīmēšana, un tad kaut kādā brīdī tavā dzīvē ienāca uzņēmējdarbība. Uzņēmējdarbība vēlāk, es jau daudz gadus bankās strādāju kā jurists, juridiskās pārvaldes, radīju bankas, licencēju. Diezgan sarežģītu darbu darīju, teikšu tā, bet man patika, tāpēc, ka droši vien varēju tiku ar to galā pilnīgi citādākā veidā. Es nebiju tāds klasisks jurists, bet pēc tam tad tas AML, man liekas, kas ienāca visur pasaulē, kas varbūt mainīja to visu vidi, un līdz ar ko tad tu vairs neradīji produktu un nestrādāji vairs tā kā finanšu jomā vai banka attīstībā, bet tu strādāji uz AML un atskaities par to, kā tas tā kā naudas atmazgāšanas novēršana. Jā, tas ir uz to, un tāpēc arī sapratu, ka es vairs to negribu darīt un meklēju. Es pabeidzu, tad es iestājos Rīgas juridiskā augstskolā, kuras pabeidzu Law and Finance, tiesības un finanses, kuras vairāk koncentrējos uz finansēm, un man ļoti patika tur mācīties. Ļoti daudz, ko iemācīju, bija ļoti grūti. Nebija tā mācījies nekad mūžā, man liekas. Tu tur aizgāji, tāpēc, ka tevi tieši interesēja uzņēmēja darbība, inovācijas, jaunu uzņēmumu. Inovācijas. Es gribēju savādāk pieeja kaut kādu savu domu, mainīt savu ikdienas to ritējumu. Viņš palika pa garlaicīgi. Ja es nedarīšu, ja es nemainīšos, tad es netikšu tālāk. Ja es nebūšu pats citādāks, tad es nespēšu būt citādāks vispār. Un līdz ar ko tas man izmainīja, un tad es radās domu par inovācijām, par komercializāciju, apgūvu par startupiem, kas vēl Latvijā vispār nekas nebija, tas 10. gads. Tad mēs tādu vārdu nezinājām. Jā, un tad mēs, tad es arī caur to arī gājām par inovācijām, un tad sāku meklēt tādā virzienā, un tas nonāca līdz Velosokam, kur bija Oskars, kas bija arī tur sākotnēji uzsācis.
Un tā mēs turpinājām. Un tā es arī ieraudzīju to projektu, kurus varu attīstīt tālāk. Velosok bija uzņēmums, kas ražoja principā tādu kā velospēdiem pārvalkus. Stiepjā, dekoratīvs. Es sapratu to, ka tas man jādara, kā to darīšu. Nezinu. Nevarēju saprast, kam es vispār pārdošu. No sākuma domāju, ka tās būs kaut kāds mājasājumniecis, kurām nepatīk to rīt. Kas būs mans pircējs, jā, kas būs tas gala patērētājs, jā, no sākuma, jā. Jebkurš, kam ir ričuks, kuru viņš transportē labā. Bet nav tik vienkārši, un tas viss izmainījās tajos 3 gados, pilnīgi izmainījās, ka tu nonāc līdz profesionālam sportistam, līdz triatlonistam, jā. Kā tas nonāca, un tā doma, kas bija sākumā, ka būs tāds mājasājumnieces variants, pilnīgi atkrita. Un es jau būtu nobankartējis. To produktu es arī tirgoju. Tikai uz ārzemēm man bija jāiemācās eksportu. Man bija ļoti daudz challenge. Es neko nesapratu. Daudz ko iemācījos caur to. Bija grūti, ļoti grūti. Gan investīciju piesaist, gan pārunas ar investoriem, gan ar investoriem darbošanās un tā tālāk. Daudz dažādi, gan mārketings, gan digitālais mārketings, ko es apgūstu. Es tīri varbūt fiziski, bet man strateģiski skaidri, ko un kā darīt, un kā tagad darīt, un savādāk kā pārdot. Ja, bet... Es parasti saku, man nav savs biznesa tieši tāpēc, ka man ir tā tipiski tā jurista domāšana, ka es jau zinu visus riskus, es zinu, ko es nezinu, un tad man ir ļoti grūti mesties tādā nezināmajā. Tu savukārt pat ar to, ka tu jau zini, ka tur būs tas, tur jāizdara šīs, jau no juridiskā viedokļa ir tās. Kas tev deva to drosmi ieiet tajā nezināmajā un tomēr radīt to biznesu? No sākuma tiešām grūti bija, jo es vispār iziet no saviem rāmjiem nevarēju. Kā pieņemt lēmumus, kā pasūtīt, ka tu pasūti no Ķīnas konteineru ar audumu, par ko tu pārskaiti 30,000, un tev pat līgums nav parakstīts. Ja? Jo tu beigās, tad, kad tu nonāc līdz tam, ka ar ko tu tur parakstīsi, tā kompānija nebūs, kā tu piedzīsi, nav nekāda jēga. Vai tad tu uztrenē iekšēji, ka tu spēj uzticēties un māki sajust to biznesu, nevis kaut kādas rādītājs mēri, kuri varbūt nepareizi arī tāpat. Ja? Jo liekas, ka mums tā pasaules tiem gadžetiem viss būs baigi izmērījis. Nē. Citādāk. Un tad iemācīties to biznesu arī. Tur tādi partneri bija, kas tie investori, no tiem baigi daudz iemācījos, kā viņi domā, kā viņi vispār pieņem lēmumus, kāpēc tur tā vispār, jo es vispār pilnīgi citādāk domāju. Pilnīgi atšķirīgi. Un bija tāda, bija man cīņa pašam man cīņa bija baigā. Bija kaut kāds tāds rīktīgs failers? Tādi posmi vairāk, ka tu sagursti un nevar jau, likās naudas nav, un tu neredzi, kā tālāk ies, bet tomēr atkal paspīd vēl viens nākošais posms, un tā tur iet, un tā iet, jā. Faileri tādi, nekādi nebija, nekādi ziepēs jau tur neiebrauc. Vairāk cilvēki ir stāstījuši, ka sākuši savu uzņēmumu, ka ir ļoti trikīgi, ka tev jāpārskaita tiešām tā nauda bieži vien vienkārši tādā melnajā caurumā, un tu pat īsti nezini, būs, nebūs. Un tā ir tāda šaušana tumsā, un kaut kad sev tas ir jāļauj, bet kaut kad atkal... Tas bija mārketings, jo šeit bija, tu jau tā nevarēji pārdot no sākuma. Es domāju, kam tu pārdos, kā tu pārdos kaut kādam veikalam, no vienam, otram, bet tas jau tu nevar apjaut. Tev jātīst digitālā pārdošana online. Un tagad tev tur nāk dažādas aģentūras un pa Google un Facebook stāst, un kādā veidā tev jāmaksā par reklāmu. Un tik tur 2,000, tur 3,000, tur atkal, un tev nauda nenāk apakaļ, un beigās viņi saka, bet tā jau nav, tev taču mājaslapā nav tur tas user experience tāds uztaisīts, tev tur tas ceļš pirkšanas vai pa sarežģīt, bet saku, ko tad to uzreiz man nesaka, ja viņi paši nesaprat, tur visi mācījās, gan es mācījos, gan visi tās Latvijas tās lielās mazās aģentūras, kas ir, jā, un kur tos veiksmus tās, un tad ir tie virzieni ceļi, kas, caur kuriem var iziet un izdarīt. Bet, kad tu tur sākumā Facebookā maksā, beigās nodedzina, 300,000, ja? Un saprot, ka tev nav, investoru naudu, tad ir interesanti sajūt, jā. Un tā bija? Bija, protams, bet pēc tam jau tev tikai nāca apakaļ. Uzreiz jau tas tā nebūs. Un tu to uzņēmumu pēc tam arī veiksmīgi pārdevi? Jā, veiksmīgi. Mēs vienojāmies ar investoriem un pārdevām. Grūti bija šķirties no tā, kur tu esi tik daudz ieguldījis? Nē, es kaut kā arī to iemācījos, jo bija daudz, kas izdarīts.
cik es varēju, tik izdarīju. Man liekas, ļoti labi uzņēmums. Ļoti labā kondīcijā tika pārdots, veiksmīgi sakārtots. Es redzēju, ka tas posms tā kā ir beidzies, es ļauju tam notikt un neturējos klāt. Ir jaunas iespējas. Kāda bija tā nākamā diena, kad tu saprati, man šodien vairs nav jādodās uz velosoku? Vienā ziņā labi. Tev ir kaut kāda tāda brīvība, kaut kāda stabilitāte ir tāda parādījusies, bišķiņi ir materiāla un ka tu vari mierīgi domāt, ko darīs tālāk. Labi, forši, viss bija forši. Kaut kā jau biju nobriedis tam. Jautāšu tev tagad populāro jautājumu, ko daudziem uzņēmējiem jautā, ko tu šodien darītu, ja tev nebūtu naudas un nebūtu kontaktu? Un tev šodien būtu jāsāk no nulles. Smieklīgs jautājums. Tā nevar būt. No sākuma es saprastu, ko es gribēšu darīt. Un tagad es izdomāšu savu mērķi, ko es gribēšu darīt, tad jau es zinu, ko es darīšu. Tad es zināšu, pie kā. Man nav problēma aiziet cilvēkiem aprunāties, satikt, paprasīt darbu. Tāpat tieši tas pats bija, kā es uz Ņujorku aizbraucu. Es biju Ņujorkā, es iebraucu. Man naudas ir tik, cik ir, lai es varētu kaut kā 2 nedēļas dzīvot. Ja es nevaru, ja man neatradīšu darbu 2 nedēļu laikā, tad man jābrauc uz Rīgu. Un tad es Ņujorkā vienkārši gāju veikalā, Lauris gāja restorānos, prasīja, viņš gribēja to virzienu. Es izdomāju, ka es strādāšu veikalā. Es dabūju darbu. Gājām, prasīju, stāstīju, rakstīju savu CV, ko tik es neesmu darījis. Un viss tur būt pārliecinātam. Ļoti grūti bija, protams, pirmās kauns, un tu nevarēji iet, domā, ko tev padomās. Bet nevienam neinteresē tas. Domā, kas tevi interesē, domā, kas tev patīk, domā, ko tu vēlēs un dari. Galvenais, tas bija jātiek ar to galā, ko citi padomās, kā es izskatīšos visu. Šo cilvēkiem vajag aizmirst, šo vajag izdzēst no prāta. Tas tik nepareizi iemācīts, un es to mācījos daudzus gadus, lai es atmācītos, ko par tevi padomās, kā tu izskatīsies, tevi kaunināja, un par šo visu vajag atmest. Un tagad man nav problēma iet, vienalga pa pirtnieku kaut kur pieteikties strādāt, nav pat arī vienalga kaut kāda labi ražošana. Es domāju, ka manas prasmes ir diezgan plašas, ko es varētu izdarīt. Mēs pirms brīža runājām par dzīšanos kaut kam pakaļ. Un tagad tu arī pieminēji, ka es izdomātu, ko es gribu. Vai tev ir bijusi tāda situācija, ka tu kaut ko ļoti, ļoti gribi, un tu ļoti tur ieguldies un dari, bet tad tu vienā brīdī saproti, ka šitas ir jāpalaiž? Tādas bijušas gadījumi, arī virzienu biznesā, kurā es esmu gribējis ieiet, un es esmu mēģinājis, un visādi tur gatavojies, un runājies ar cilvēkiem. Bet man nav aizgājis tas. To virzienu varbūt es nebūšu, tā kā es no sākuma domāju, ka es advokātu biroju taisīšu, un tāds jurists būs, un es sapratu to, ka tas pilnīgi man neinteresē tādā veidā, kā advokātu biroju, tādu biznesu, advokātu biroju biznesu taisīt. To es arī mēģināju, un vienreiz un otrais, un man tas nesanāca. Es zinu, ka es varu savā finanšu jomā, kurā es strādāju, no tā izpratnes, un tur es esmu izlauvis to ceļu kaut kādā veidā. Otrs ir, kas ar nekustamiem īpašumiem, ko es kaut ko nopērku, pārdot, kas man vienkārši arī patīk, es viņus uztaisu skaistus, es no sirds daru, un vienmēr es esmu nopelnījis. Un es saprotu to, ka man tas ir jādara. Un citās tādās nozarēs, kaut kādās šobrīd kaut kādā ēdināšanā nelīdīšu. Ja? Man ir skaidrs, ko es gribu. Ja? Varbūt ir kaut kādi virzieni, kuros ar kaut kādiem cilvēkiem kopā būtu gribējis strādāt, bet beigās tie nav tie, ar kuriem kā ļoti gribējās. Un tā. Tagad es tā pamēģinu, taustos, skatos, tāpat jau šobrīd arī man ir savs mērķis, ko es gribu. Es redzu, kā es gribu, ko es darīšu, kā es gribu izveidot nākošos savus gadus. Man ļoti, ļoti skaidrs ir, bet tikai tālāk, kā es to šobrīd virzīšu. Ja, es šobrīd par to runāju, šobrīd ar to strādāju. Vienmēr jau izdodas. Un ja neizdodas, tad arī izdodas. Jā, tad arī neizdodas, tad ir izdevies kaut kas cits. Un tu esi priecājies par to, kas tev ir. Un pateicīgs es vienmēr, bet vienmēr man ir izdevies. Vai ātrāk, vai lēlāk, cik tu ātri tam nobriesti. Viens ir tā, ka viens to spēja ātrāk. Man varbūt es pārdomāju, apdomāju, vai tas pa īsto. Man tas patīk. Ir, protams, kas bija jauts doma, ka tev sabiedrība virza un kaut kādi cilvēki tev apkārt saka, šeit ir forši pelnīt naudu vai kaut ko ej tur.
Bet šobrīd tā nav. Es šobrīd skatos, kas man rada prieku, kas sagādā prieku, par kam es veltu laiku, kas man patīk. Kas tev dod to sajūtu. Jā, un par to es arī varu naudu nopelnīt. Un vienmēr var nopelnīt naudu. Tikai mēs paši esam iemācījušies to nepareizi izveidojām un tos lamatus prātā uztaisījuši, un tāpēc mēs bremzējam citur. Tur ir kaut kāds konkrēts piemērs, katram ir savs tas piemērs. Man bija arī, kad vajag kaut kā tādā veidā iet, bet tagad es pilnīgi saprotu to, ka tu vari darīt to, kas tas tev patīk. Tāpat arī es varētu droši vien glaznot un ar dizainu nodarboties. Bet es beigās domāju, tas beig grūti ir tur, lai glaznot. Un es atceros, ka bildes mālāja kaut kādas, un es visu pēc tam, tev nav iedams, un tu nevar uztaisīt visu kasi nost, visu to krāsu, tu nedēļu es tur mālēs, un tev nekas nesanāk. Drausmīgi. Juris darbs maz tagad... līguma uzraksts vai ChatGPT, tagad vispār bez viņa tur vispār viss kārtībā. Tas jau mēs griežam ārā. Kaut kad, labi, es arī esmu par tehnoloģijām. Jo tāpat jau nianses pieliekam mēs paši klāt. Jurisprudence, dizains, tas uzņēmēja darbība, tās tomēr tādas radošas, bet tomēr piezemētas lietas. Un tad vienā brīdī tu izlēmi doties studēt teoloģiju. Teoloģijas devos studēt starp maģistratūru, ka es juridiskā augstskolā mācījos. Biju pabeidzis juristus, tad pastrādāju bankā. Tas bija domājis tā, ka es gribētu studēt mākslas vēsturi, mākslas akadēmijā. Un tad es redzēju iespēju teoloģiju pastudēt arī, saprast, padarīt savu dzīvi interesantāku. Un tā kā es biju Latvijas Universitātes fakultātē, tajās pašās telpās, apakšējā stāvā teoloģijas fakultāte, aizgāju parunājos. Un maģistratūra, jurists ar savu izglītību var iestāties arī teoloģijā maģistratūrā. Un tur baigi interesanti bija. Ļoti akadēmiski, protams, man ir savs viedoklis, bet tas ir viedoklis, jā. Man patīk, kā cilvēki mācījās par Dievu, varbūt tā, redz, tur jau ir reliģija. Bet, kas ir reliģija? Reliģija ir izdomāta. Jo Dievu, tā kā es vēlreiz saku, tur nevar viņu caur prātu izstāstīt, caur prātu. Prāts ir kam domāts, lai tu izstāktu viedokli kaut kam, lai tu varētu parunāt, lai tu varētu uzzīmēt, lai tu varētu izrēķināt. Prāts ir instruments, kas jādarbina. Ja tu mēģini izstāstīt Dievu ar prātu, nekādā gadījumā, un tāpēc jau tie kari ir, un viens otru jau tādā fakultātē tieši tas pats bija, kuram katram ir savu izpratni par Dievu, ja? Un tas bija smieklīgi, un kā cilvēki velta savu laiku un savu emocijas dzīvi, savus sviedrus tam visam, cik katrs grib mēģināt pierādīt un izstāstīt Dievu, kas viņš ir un kāds ir īstākais. Ja? Bet Dievu jau tu tikai pats zini. Ko teoloģijas studijas deva tavai personībai? Vai kaut kādā brīdī tas palīdzēja, vai tieši radīja kaut kādas šaubas, kuras pēc tam apšaubot tu augi? Maģistratūru es līdz galam nenokārtoju maģistra darbu, es vairāk tā kā, es kārtoju tos darbus, es rakstīju tos kontemplatācijas, visu kaut kādu tur uzdevumus un tā tālāk. Bet man patika tie daži priekšmeti, kas man patika antropoloģija, man patika ļoti daudz citas reliģijas, kas bija gan budisms, daudedzina, bija jūdisms, misticisms, bija jūdismā, misticisms bija arī hindu, un tā tālāk. Daudz tādi gan gan apskatīja no dažādām skatu punktiem. Tas bija, tu varēji palasīt, tev bija iedeva informāciju, avotus un tā tālāk. Un tu varēji tālāk padziļināt, tā kā izpētīt un iedzināties. Izpratni kāda domu formas veidojās katrā no reliģijas virzienā, ja? Izpratni, kam tu tici un kam tu notici, kas ir īsts. Ja? Un caur katru ir citādāk. Un tad tu saproti to, ka tā pasaule tik dažāda un cik mēs daži un Dievs par to Dievu vienotu, ja? Caur cik dažādiem veidiem viņi paskaidro. Tie cilvēki, kas meklē vairāk sevi un attīstīt sevi, tu jau to Dievu jau pieredzam paši beigās sevi, jo tas Dievs jau caur mums strādā, ja? Mēs esam gan Dievā un Dievs ir mūsos. Tur nav nekas tāds, un mēs esam tie radītāji. Mēs jau radām, nevis Dievs, tas esi tu. Un tagad to iemācīsies, un tagad, kad cilvēks sāks apjaust, kas viņam jāzina. Viņam jāzina sevi pašu, tātad zini sevi un nenodos sevi, ja? Ja tu nenodos, tad
noturēt, tiks tālāk uz priekšu. Tad mēs jau parasti nododam sev, pakļaujamies kaut kādām citām domām, šaubām. Bet tā, ka tu zini, ko tu gribi un zini sevi, jo daudz jau nezinu, kas viņš ir. Tā, kad tu zinās, tad jau arī ir viss atbildi. Nu jā, un tā sekošana, tā sajūta ir viens tāds solis pretī sevis zināšanai un sevis nenodošanai. Tāpēc šajā podkāstā mēs runājam gan par aicinājumu atrašanu, gan sevis meklējumiem. Jā. Vai tev ir bijis kāds mirklis, ko tu ļoti spilgti atceries, kad tev ienāca prātā doma kaut ko lasot, vai esot seminārā vai universitātē kaut kur, ka tev likās, pats viss nav tā, kā es līdz šim biju domājis? Es pat universitātē. Kaut kāds dažs gads atpakaļ praktisējot dažādus, varbūt, es daudz meditēju šobrīd tāpat un klausos, lasu, un tā, kad tev tās domu formas veidojas daudz, kas tāpat arī tā pati filma, ko var noskatīties cilvēks, Samadhi, 3 sērijas var. Kad tu saproti to, ka mēs mācāmies bezjēdzību, kuru tu pēc tam atmācies atpakaļ, jo tā pasaules uzbūve pavisam cita. Ja mēs esam, kā mēs te mācāmies visu kaut ko mēs redzam, ka tas ātoms, kurā ir tā, no kā viss sastāv, tur ir tukšums, ja, un kad tur ir 0,99, tur ir tā redzamā daļa, kas ir 0,001 vispārībā, ja. Un beigās saprot to, ka tā neredzamā daļa ir tik milzīga un tā matērija ir tik niecīga, ko mēs šeit piedzīvojam. Tu saproti to, kā tā pasaule, kā viss ir uzbūvēts. Es vienkārši sāku atmācīties atpakaļ to, ko es tur mācījos. Es tam visam tā bezjēdzība, ko es daudz ko esmu. Ar kādu piemēru iedot? Kas ir tāda veiksmīgi atmācīta doma, kas tev ir bijuši palīdzoša? Kā es domāju to, ko es vēlos. Es vienmēr domāju, ko es gribu, kā es vēlos to, kā es gribu nākušo dienu. Es nekoncentrējos to, kas man nepatīk, uz to, ko es negribu. Es to piefiksējis esmu, bet es tālāk par to nerunāju, nepārunāju, nesēžu tanī pļāpās vai aprunāšanās par to, vai kādu citu aprunāt, kas tur kaut ko nesanāca. Es mainu vispār savu, kā es domāju pats, ļoti tādas domu higienas. Jo tā doma jau ir gravitācija, caur domām rodās tā gravitācija, un tu pievelc visu to, ko tu domā. Tā domu gravitācija. Jā, tam prātam ir gravitācija, to, ko tu domās, to, ko tu negribi, vai to, ko tu gribi, jebkurā gadījumā tas tev būs. Un ļoti daudz cilvēku šobrīd ir tā atšķirīga domā visu, kas viņiem nepatīk, ko viņi negrib satikt. Un tas viss notiekās. Viņi nesaprot, kāpēc ar viņiem tas viņi nedomā to, ko viņi vēlās. Un to, ko vēlās, viņi tā pa bišķiņam, viņi domā, kādreiz tad arī tev tas piepildās, paveicās man, ja? Bet tas tā muļķības kāds. Šis ir tas, ko es esmu iemācījies citādāk, jo viss notiekās tā, kā tu domās, tā arī būs. Viņi domās pozitīvi, domās tas, kas tev patīk, ka tu gribi radoši būt, tu gribi sasniegt kaut ko, ko tu vēlēsi, vai tu attīsti, tas tev vienmēr piepildīsies. Ir tāds bufers, varbūt tam tas nenotiekās uz rītu uzreiz, ja, bet paldies Dievam, ka ir bufers kaut kādā laika posmā, apmēram 3 mēnešu laikā notiekās. Ja tev tas notiktos sekundē, tad es iedomājos, kas ar tiem cilvēkiem darītos. Ja. Un kāpēc tas sliktais notiekās, kā saka, tās ziepes vienmēr, tie sūdi notiekās dzīvē, ja? Tāpēc, ka mēs esam iemācījušies patiesi noticēt tam, ka mums būs tās ziepes, tas negatīvais ar mums notiksies, taču to mums iemācījuši, to mēs esam no šito vajag apmācīties. Jo tieši tāpat var domāt, ka notiksies tikai tas labais, un mēs neesam pieraduši tā domāt. Un tā, kad tu iemācīsies tā būt, tad tev visu laiku labs notiksies. Un tad tur būs tā, ja vien sadalīsies atkal pasauli dažādā tajā duālajā, ja, jo prāts duāls, viņam vieniem, kam notiksies visu laiku kaut kas negatīvs, un viņš teiks, tu taču neredzi, kā īstā pasauli, tu taču īstā pat tu dzīvo savā burbulī, tu taču īstu pasauli neesi redzējis, ka dzer sit un narkotikas, un viss tā ir īstā, un nabaga bērni uz ielām dzimst, tur visi tur bagāti, skaisti dzīvo, tur sapņā, ja, tur. Un ka tā nav īstenība. Tās ir muļķības, tāpēc, ka īstenība gan tur, tās ir iespējas, un tā ir izvēle vienmēr tev
to izvēlēties. Bet labs vai slikts jau arī ir diezgan subjektīvi, jo, piemēram, ja tu man šodien nokavētu uz podcastu, man liktos, kungs, cik slikti es te sēžu, ja, un Gvido nokavēja kaut gan patiesībā ar tevi varbūt notiktu kaut kas labs, un es esmu kaut ko labu paveikusi šeit. Ja, jautājums ir, no kuras puses tu uz to paskaties, ja, un viss tas pats vecais tās par vilcienu un lidmašīnu kavēšanu un neatrašanos kādā vietā vai kaut kā neiegūšanu. Jā. Tas ir tas, ko es esmu atmācījies, lai nedalītu to labajā, sliktajā, melnajā, baltajā, būt, nebūt. Tas ir prāts duāls, un tad, kad iemācies, kā tas prāts strādā, kas ir viņa daba, tad uzreiz paliek vieglāk dzīvot. Man atsauc atmiņā tas, ko tu teici, ka mēs domājam, ka ar mani kaut kas labs notika, man vienkārši paveicās. Un es pirms kādiem gadiem 10 pildīju vienu uzdevumu, man bija jāsaraksta, man šķiet, vai mani sasniegumi. Nāc. Tu sen neesi podkāstā bijis. Jau skatītāji uztraucās, kur tu esi pazudis visu kārtībā, ko piedalās. Tātad pirms 10 gadiem man bija jāsaraksta savi sasniegumi, un es sarakstīju, man likās, iespaidīgi. Bet tas bija laiks, kad es sev neticēju vispār. Man likās, un tad es uz to paskatījos, un es domāju, ja es šo visu varēju sasniegt, noliedzot sevi, tad ko es varu sasniegt, ja es ticu sev? Tieši par to es arī runāju. Varbūt savādāk, varbūt ļoti precīzi pateicis. Tieši tā mēs radām paši savus šķēršļus, neticot sev. Bet, muļājoties, stumjoties uz priekšu, un tādēļ mums ir grūti, bet patiesībā ir viss viegli un domā, tas vieglums tev jābūt dzīvē, jo viss ir viegli nāk. Tas nenozīmē, kā cilvēkiem tā nedrīkst pat pateikt, cik domā, šitais te viegli, prātīgi viegli, viņš jau neko nedara, nē, tas par to viegli, ka tu visu nakti var strādāt, vai visu dienu, vienalga rakt zemi, vienalga, kas tev tur jādara, un tas tev rada prieku, un tas ir tas, un ja tu to spēj sasniegt ar pretestību sev, tad neticot sev, tādēļ noticiet sev. Tu daudz runā par meklējumiem un par... Es nezinu, vai to var saukt par paralēlo pasauli. Droši vien, ka nē, pasaule jau ir tā pati. Bet tomēr ir tā, ko mēs saprotam, uztveram ar prātu, un ir kaut kas, ko es laikam sauktu behind the scenes, kas ir it kā ārpus mūsu apziņas. Ko tu tur meklē, un ko tu jau esi tur atradis? Es domāju, ārpus prāta drīzāk nevis apziņas, jo tā apziņa ir, bet prāts ir tik stiprs, ka mēs netiekam tādā savā apziņā, kur tu esi. Tas saucamais patiesais es negribētu teikt augstākais es, kā citi te praksēs, varbūt tāpēc, ka tad jau sāc iedalīt tos cilvēkus jau kaut kādā gradācijā. Es domāju, ka tā ir tava visu laiku izvēle un izvēle pieredzēt jebko. Un vēlme pieredzēt, vēlme dzīvot, redzēt prieku par dzīvi. Tas ir tas, jo visu laiku, jo to nevar paredzēt. Ir varianti, bezgalīgi tavs dzīves varianti, kurus tu pats izvēlēs. Es varu tev pateikt, piemēram, es tev būtu zīlniece un pateikšu, tev tagad līgi jādzīvo tā. Un tu tam noticēsi un, protams, izvēlēsies to variantu un tā tas arī būs. Ja tu tā gribi, tā var. Tas viss būs, kā tu gribēsi, kā tu domās. Runājot par zilniekiem, es vienā grāmatā izlasīju, ka zilnieki nekad nekļūdās. Man liekas, kā? Tāpēc, ka ir ļoti daudz dažādi varianti. Un tikai no tevis ir atkarīgs, uz kura no tiem variantiem tu trāpīsi. Tu izvēlēsi. Bet iespējams ir pilnīgi viss, tāpēc, lai ko tev pateiktu zilnieks, viņam vienmēr ir taisnība. Jā. Tāpēc, ir cilvēki, kas to var redzēt, tos variantus, bet tev jāzina, tāpēc, kad arī cilvēki, es arī pats plūdu un es nezināju, domājiet un veltiet kaut te nedēļā kaut stundu, 2 sev uzraksties, to, ko jūs vēlaties darīt. Mērķi apzināti dzīvojiet. Tas ir tas. Es jau pats arī tā pamaz to daru, bet es pasēžu, padomāju, pārakstu kaut ko. Viss, ko tu redzi, tas esi tu. Un tavas domas jau, prāts jau nav tevī galvā, tev prāts jau ir tev apkārt. Vido, tu pirms brīža teici, tā ir izvēle pieredzēt. Jā. Bet vai izvēle pieredzēt tomēr nav mazliet tā ļaušanās un tā plūšana? Vai tas tomēr ir kaut kas cits? Nē, tā ir izvēle, tev visu laiku ir izvēle. Tu vari ļauties, ka tev pateiks kaimiņu tante, kā tev jādzīvo un kur tev jāiet un tev jāprecās un jāatrod tāds vīrs. Tu vari tam ļauties, nezinu. Tā tas varētu būt. Un otrs ir tā, ka tu
zini, kā tu dzīvi, kur tu studēsi, kāds tev būs vīrs, vai tu neprecēsies, vai tu dzīvos mājā vai dzīvokli. Nu, tas kā sabiedrība uztver. Nu, tas jau viss tā, mēs to bagāžu, to vēsturi savācam no dzīves, no bērnības, jau kā tev audzināja skolā, kas tu būsi, bērnu dārzā tā pirmā profesija izvēlētā, un tā tu uzbūvē, un tad tu pat neatšķir vairāk, ja? Ko tu pats vēlēs, vai ko tavs prāts pasaka, jo prāts jau neesi tu. Bet ko tad ar viņu iesākt ar to prātu? Prāts ir mums... Kā? Nodarbini. Un prāts ir domāts, lai tu runātu, prāts ir domāts, lai tu rasētu, uzzīmētu, uztaisītu labu biznesu, dziedātu, lai tu formulētu, dzējoļus rakstītu. Caur prātu tu vari to vienkārši atspoguļot. Viņš ir kā instruments, tā kā tūlis datorā, ja, caur kuru tu Excelī ko var izdarīt. Nu, paskaties, tādas brīnuma lietas. Ja, nu, tas prāts ir tam domāts. Prāts ir tik stiprs, kad mēs viņam ļāvām kaut kā pārvaldīt tevi. Patiesībā otrādāk, tas tā, ka tev tie tūļi, tas tā kā mākslīgais intelekts apmēram sāks pārteikt, ko tev dzīvē, kā mēs domāsim, kā mēs darīsim, kur tev iesim, kā tev domāt. Tieši tas pats, un prāts to dara, un mēs visi, ja cilvēks sāk identificēt savu prātu, viņi jau neatšķir, kas esi tu patiesas, tas, kas tava, tā gars un tā dvēsele, ko viņa vēlās, caur kuru, un tāpēc mēs jau jūtam, kad mēs izdaram tas, kas mums patīk, un citreiz foršs, un tu priecājies, un caur prātu, ar pieņemtu lēmumu, ja atceries, tu kļūdies, un tad man bāc negribēja, vajadzēja man savādāk, ja. Un tev jādod tam prātam uzdo nodarbini visu, tā kā rekurus suns, aitu, gana suns. Ja tu viņu nenodarbinās, viņš ir destruktīvs. Viņš grozīs mēbeles, viņš to visu sačakarēs. Ja tu viņam dos darbiņu, ganīt, strādāt, staigāt, viss būs kārtībā. Tas ir pilnīgi pretējs koncepts, ko mēs dzirdam. Atslēdz prātu. Tu saki tieši nē, liec prātam strādāt. Viņu jau nekad neatslēgs, viņš būs visu laiku. Domas jau nāks un viņas tev plūdīs garām. Vai tu viņām pieķeries vai nepieķeries, tu viņas attīst, neattīst tālāk. Prāts jau nekur nepazudīs. Tā ir tava prāts, kamēr tu nenomirsti, tikmēr viņš dzīvs. Viņu nevarēs neapturēt, ne izslēgt, neko. Bet tomēr ir tie brīži. Es stāstīšu par savējiem, katram iespējams tie ir citi, bet, piemēram, es esmu dušā, vai es skrienu, vai es klausos kaut kādu, pat ne mūziku, bet, piemēram, sēžu uz laipas un klausos dabā, tad prāts ir kluss. Jā. Tas ir brīdis, kad viņš atslēdzās. Un tad, piemēram, dušā nāk fantastiskas idejas. Jā. Man labākās idejas nākš, man bieži vien stāv lapiņa ar zīmulīti, kur es kaut ko uzrakstu, jo tajā brīdī nāk gan atbildes, gan interesantas idejas. Tāpēc, ka tu beidzot sadzirdi tev, jo tas prāts tik skaļš ir un tu iemācies ar tādām maziem niekiem, kā ieiet dušā vai pirts rituālu uztaisīt, ka tev atslēdzās prāts, ka tu sēdi un domā. Jā, ir tāds sajūta, ka kaut kas tā kā lido garām un tu viņu tā kā paņem. Jā, un tas prāts ir vienkārši, tā no fizioloģiskā es pat nemācēšu izstāstīt. Viņš jau nekur nav pazudis, bet viņš ir, bet viņš tev netraucē. Tas ir tas stāvoklis, kā tev vajadzētu būt ikdienā. Tā tev vajadzētu būt, kā tu savā dušā stāvi, mēģini nodzīvot tādu visu dienu, tos dažas minūtes. Es nevaru iedomāt. Prāts tomēr ir tas mūsu autopilots, kas mazliet mūs tā kā... Bet tu jau viņu pieslēgsi. Tā, kad tev vajadzēs izrēķināt kaut ko vai liftā pogu nospies vai mašīnā pie stūras, tu jau ieslēgsi, bet tu tā kā turpinās jau, ka mašīnā pie stūras brauc, tu jau arī atslēdz prāts, citreiz tu brauc un pat nedomā. Mums vajag to prātu neļaut, neidentificēt sevi kā personību caur prātu. Mums ir tās 4 komponentes, jeb 4 elementi, no kā mēs sastāvam: ķermenis, prāts, sirds, gars. Un mums ir jādabū tomēr viņi tādā vienotā konceptā. Man lielākais izaicinājums bija, priekš manis prāts ir šīs domas, kas saka, jā, tev būs tā, tev būs jādara šitā, tas, ko es zinu. Un sirds atkal ir tā sajūta dušā, kad nāk kaut kur no šeit, nevis no šejienes, kā mēs esam pieraduši no galvas, teikt, ka nāk, bet nāk kaut kur no vēdera, kaut kur tur tā dziļuma, tā sajūta, bet šitā ir jādara. Un klausoties vairāk tajā dušā, vēderā, protams, ka tas prāts samazinās, un tādā veidā mēs spēlējamies, bet jābūt tomēr līdzsvaram, jo, protams, arī ķermenī ir jāklausās, vismaz man tas ļoti strādā, un man gluži nesen pagājušajā nedēļā bija sajūta,
varbūt bija darbā ļoti tāds nepatīkams lēmums jāpieņem, un es izēju no pārunu telpas, un es jūtu, ka man pilnīgi iestājās tāda gripai līdzīga sajūta ķermenī, ka tev viss saraujās. Un es saprotu, ka šis lēmums nebija pareizs. Man viņš neder. Un klausīties ķermenī arī ir ļoti vērtīgi. Un tad iespējams, ka tas ir tas risinājums, ka tu klausies sevī visā, tostarp arī prātā, jo kaut kur jau viņš tev ir palīdzošs. Nē, prātu nevajag noliegt, un ego tāpat nevajag noliegt. Ego viņš ir un ir. Ego varbūt ir tāds... Ja tu nemāki, nezini, kā viņš strādā, tad viņš ir destruktīvs attiecībā uz tevi. Jā, varbūt kas traucē, bet viņš jau būs, kamēr tu būsi dzīvs. Prātiņš ir iedots, lai tu radītu. Prāts jau ir iedots šajā drīzdimensionālajā pasaulē dzīvot, kurš iedod laiku formu, jā, iedevis, lai tu ir nolīdzi, ja tu kaut kur, jo patiesībā, ja to visu noņem, saprot, to saplūst viss ir bezgalīgs, viss nav formas. Ja tev tas prāts ir tik spēcīgs, kad tu nespēji viņu tā kā pārvaldīt, viņš jau nav jākontrolē, viņš jāpārvalda. Tā kā mustanga zirgi, kuri pa lauku skrien, un ja, tu viņus tā nenoķers, tev jāmāk viņus savaldīt. Tu vari padalīties ar kādu tehniku, kā tev izdodās savaldīt savu prātu? Tās ir meditācijas no sākuma. Ļoti arī pirts lietas. Protams, man ir arī, es esmu saticis savu vienu uzticamu cilvēku, ar kuru es esmu ļoti daudz arī vairākas ayahuaskas ceremonijas, kas man ir ļoti palīdzējis dzīvē vispār saprast pasaules uzbūvi. Es esmu tik ļoti pateicīgs tam cilvēkam, ar kuru es esmu dalījies, kurš man ir mācījis, jo katra ceremonija, tad man ir reāls mācības. Tur nav nekādas, teiksim tā, apdulināšanās, kā cits saka, vai psihodēliskās tas ir, bet tas stāsts ir par tevi pašu, par skaidrību, par tevi, zināt sevi un zināt tavu pasauli, kas tev ir apkārt. Es varu runāt par sevi tikai, es nevaru runāt par citiem, es neiesaku to visiem, un ja tev ir šaubas, nekad to nedari, jo tas tomēr ir jāmāk pārvaldīt, jo tev jābūt kaut cik gatavam, jo tas esi tu, kas ar tevim tas viss notiekās, viss, ko tu redzēsi, tas esi tu. Un tie izaicinājumi un tās sākotnēja halucinācijas, varbūt tas esi tu, tavs prāts, kas rada, un tu redzēsi, un tad tu spēsi atšķirt. Tu varēsi redzēt, kā izskatās tavs prāts, tavs ego, kā tas viss tā spēle notiekās. Bez tā es nevarēju to piedzīvot, un tāpēc arī varu šobrīd tik par to labi justies. Tas man ir ļoti daudz palīdzējis, bet cilvēki ir daudzi, es nezinu, kas viņiem darās viņu prātā, viņu apziņā, jo tas var arī sagraut. Tu teici, ka tev ir plāns 5 gadēji. Neteikšu. Tur ar ko nevar padalīties. Varbūt tev ir plānā kādi braucieni, kas tev... Jā, es gribētu padzīvot Eiropā kaut kur. Es gribētu vienkārši pabūt citā vidē padzīvot. Tā būtu Eiropa. Ja, droši vien tā Itālijas daļa. Un piedzīvot to vidi, cilvēkus, sajūtu, strādāt. Ko tas tev dod? Tev prieku. Man patīk labi justies. Tur ir tik daudz izkaukas jauns. Pa jebko priecājos, kas tur ir. Atrast tā kā jaunas iespējas. Tā kā tas bija Ņujorkā, kad es dzīvoju, tas bija tik forši. No sākuma likās bailīgi. Beigās jau tur visu atrod, ar visiem runā cilvēki, visi runā, visi forši atvērti. Mīļi, gaida tevi, ja tu esi ar idejām un pats, tas viss, kā tu pats sevi noskati, kā tu vēlies, tev visu laiku izvēli. Ja tu skaties, ka pasaule bēlīgi, draudīgi un tev visu laiku kāds nogalinās un jāmaidās no kaut kādiem, tad tā arī būs. Tad mēs visu laiku to radam paši, visu laiku mēs radam. Tu minēji, ka tu gribi nodzīvot līdz 120 gadiem. Jā. Mazliet ilgāk nekā es. Tad, kad tev jau būs 119, tuvosies 120, par ko tu gribētu smaidīt, ka tas jau ir noticis tavā dzīvē? Tad uztaisīsim interviju, labi, tas tev pateikšu. Tad jāpaspēj līdz maniem 108. Varbūt būs iespēja vēl ilgāk dzīvot, jo lasot, skatoties no Bībeles tekstiem, cilvēki dzīvoja 800-900 gadus, ja, kad palasot. Jo principā tas cilvēka ķermenis ir domāts, lai tu varētu tik ilgi pat nodzīvot. Es domāju, ka tā tas arī ir. Tas būs viss atkarīgs
no mūsu dzīvesveida tālāk, ko mēs ēdam, jo visu to, ko tu ēdi, ja, tas otrs tā no tavu domu formas, kā tu domā, kā tu pārvaldīsi savu stresu. Tas droši vien arī būs jaunas tehnoloģijas, kā tu iemācīsies vispār pārvaldīt savu ķermeni. Un tā ir tava enerģija, un kā tu saglabās to enerģiju uz tik ilgu laiku, un tas ķermenis spēja reģenerēties. Tas, es domāju, ka pietiekami reāls tam tic, un tikai mums jāiemācās, kā to darīt. Tas arī viss. Nu, labi. Ņemot vērā tehnoloģijas iespējas, pēc gadiem 10, 20, 30, varbūt tavi dēli atradīs šo podkāstu. Jā. Ko tu gribētu, lai viņi saklausa šajā podkāstā no tava šodienas tēta? Šobrīd es arī viņiem mācu ticēt sev, vēlēties to, ko viņi vēlās, ko viņi grib darīt, kas viņiem patīk. Nebaidīties, mēģināt visu laiku, neklausīties, ko citi padomā. Eksperimentē. Protams, es mācu viņiem nezakt, tur nesist dzīvu radību un tā tālāk godāt dzīvību, ja, kas pats svarīgākais mums uz zemes šobrīd, ko cilvēki vispār negodā. Ja. Tas pats bēdīgākais, ko visi rēm. Bet šis ir tās lietas, lai tā dzīvības godināšana, protams, tā ir pirmā lietā, otrām lietām ticēt, zināt, kas tu esi tu pats visu laiku un nenodot sevi un iet uz priekšu, būt šeit un tagad, nevis dzīvot pagātnē, domās kaut kādās vai dzīvot nākotnē. Es pats mācos un man pilnīgi šķobās visu pasauli, kad es visu laiku mēģinu būt šeit un tagad dzīvot šodienai. Un mēs esam iemācīti domāt par rītdienu un riskus skatīties, un tad vēl ņemt pagātnes. Man taču tās ziepes notikās tā, un droši vien atkal notiksies tieši tāpat, ja es tā domāšu, tad es atkal notiksies. Un iemācīties to nedomāt, un man ir šis ir grūtākais. Un tad dzīvot šeit tagad, priecāties par to, kas ir, un, protams, vēlēties, ko tu gribi, un vienkārši attīstīties, nedzīvot pagātnē par to, kas tev kādreiz kaut kas nodarīts pāri. Tas viss ir jāatdzēš ārā. Man ļoti patīk doma, ka tās ziepes, kas tev jau notika, viņas nevar vairs notikt tieši tādā pašā veidā, jo, lai kaut vai ir pagājis viena diena vai viena stunda, tu jau esi izmainījies, jo tu jau zini, ka tās ziepes notika, tātad tu jau esi kvalitatīvāks palicis. Tas nenozīmē, ka līdzīga situācija nevar atkārtoties, bet tieši tāpat vairs nekad nenotiks. Bet paradoks ir tas, ka tā pasaule ir uzbūvēta tāda, jo pats notiekās tas, ka tu atkal domā neuzkāpt uz veciem grābekļiem, tu baidies no tā, lai tev atkal tas nenotiekās, ja tu baidies. Viens ir pieņemt faktu un aizmirst un pateikt, jā, man tur nesanāca tādā veidā, vai es tur nokļūdies, viss, es dzēju tālāk. Ja tu sāksi domāt par to, kā tik man tas vēlreiz netika, kā tik man neparādās tas, tad tev atkal tas notiks. Un vēlreiz, par ko tu domāsi, tas arī notiksies. Tu labāk domā par to, ko tu vēlēsi, domā, kas tev labi notiksies, jo tā ir tava izvēle visu laiku domāt. Un tu vari izvēlēties, domāt, ka tev ar tiem ziepes notiekās un notiksies, un viņas arī būs. Un mēs tā dzīvojam, un cilvēki netic pirmām kārtām tam, bet, ir jāizaug līdz tam. Un jādara daudz, kas dzīvē, lai tā notiktos. Kā tev gribās. Sākām ar veiksmi un pabeidzam ar veiksmi. Es vēlos, lai mums abiem notiek liela veiksme. Domājam, ka mums notiksies tā veiksme. Viņa arī veicās. Mēs esam satikušies. Tas jau mums veicās. Kad ļoti interesanti, kad mums arī ir līdzīgas domas un tu par daudz ko interesējies. Mēs varam arī biežāk satikties un arī, teiksim tā, kad forši cilvēki apkārt un veido to loku ar veiksmīgiem cilvēkiem sev apkārt. Un tādēļ ar tev tā pasaule būs tikpat veiksmīga. Precīzi. Tas arī ir tas, kādiem mums jābūt. Paldies, Gvido, ka tu atradi laiku. Paldies arī un es ceru, kādreiz tikt pie tavas gleznas. Labi, es strādāšu pie tā. Labi, lai veicās. Paldies. Pirms mēs atvadamies, es gribētu pateikt paldies savai radošajai komandai, Viesturam, Marikai, Edgaram, kuri ir man neatsverami palīgi. Šis podkāsts nebūtu bez viņiem. Bet vēl vairāk šis podkāsts nebūtu bez jums, klausītāji un skatītāji, bez jūsu stāstiem. Un es esmu bezgala pateicīga visiem tiem, kas raksta man sociālajos tīklos un dalās ar saviem un savu draugu stāstiem. Un tas ir tik brīnišķīgi lasīt katru no tiem. Es uzaicinātu uz podkāstu katru no jums, jo jūsu stāsti ir unikāli un brīnišķīgi. Turpiniet man rakstīt. Tāpat es ļoti priecāšos, ja atradīsiet laiku kafejai ar mani, jo klausīties jūsu stāstu klātienē ir divi tik brīnišķīgi.
Paldies, ka klausījies un bija ar mani, Līgu Pauliņu. Šis ir podcasts par iedvesmojošiem cilvēkiem, drosmīgiem lēmumiem un pats galvenais par to sajūtu.